Zelta zāle, hercoga audienša un troņa zāle, pati graznākā pils telpa, kas bija paredzēta svinīgām ceremonijām. Šī telpa tapa pils otrajā periodā, jo tad, kad hercogs atgriezās no trimdas 763. Gadā, viņš ieraudzīja, ka pils ir ārkārtīgi nožālojamā stāvoklī, un pie tam ne tikai bojāta tīri fiziski no laika zoba, bet arī lielā mērā kļūsi nemoderna. Tas, kas šeit bija izveidots arī šajā telpā, līdzinājās plakas esošajai kāpņu telpai. Samērā vienkārši baroka stila veidojumu, tas viss hercogu vairs neapmierināja. Un Rastelli, kas atkal no jauna ieradās Kurzemē, kopā ar Berlīnas tēlnieku Johanu Mihēlu Grafu, radīja šeit īstu dekoratīvās tēlniecības šedevru. Uz mākslīgā marmora pamata zeltīti stuka veidojumi un savukārt grieztos itāļu gleznotāju Francesco Martini un Carlo Zucchi gleznojums, kas bija iecerēts kā hercogenes Johana slavinājums, viņa labo darbu alegorija. Gan Rastelli, gan arī tēlniekam Johanam Mihēlam Grafam veidojot šo zāli priekšā stāvēja Versaļas pils paraugs, kur tas ļoti līdzīgā veidā ir izpildīts tikai īstā marmorā ar īstiem zeltītas bronzas veidojumiem, kas šeit tika atveidot mākslīgā marmorā un zeltītā stukā. Johans Mihēls Grafs šeit ir kaut ko paņēmis no Berlīnas pilīm. Viņš nāca no Berlīnas un lielā mērā uz Kurzemi pārnesa prūša rokoko stila noskaņas un pat pavisam konkrēti aizgūtus elementus. Viena sastāvdaļa šeit atkal ir ļoti savdabīga, tie ir spoguļi izvietojums. Dīvaini ir tas, ka Rundāles pilī 18. Gadsimtā bija ļoti maz lustru. Acīm redzot, iztika ar pārnēsājumiem svečturiem, un šī zāle bija viena no nedaudzām telpām, kur jau no paša sākuma bija ieplānots vesels 5 lustras. Tātad ar sveču gaismu gribēja panākt telpai lielāku svinīgumu, bet vēl vairāk tam palīdzēja interesants efekts. Lustras tika pakārtas vidū starp diviem pretī novietotiem spoguļiem, un tādējādi šie spoguļi abu šo lustru atspīdumus raida līdz pat bezgalībai, protams, ka tas lielā mērā palielināja telpas apgaismojumu efektu. Diemžēl šie spoguļi tika izsisti jau 1812. Gadā, Franču-Krievu kara laikā, un tā nostāvēja apmest vienkārši ar ģipsi un nokrāsoti līdz pat 20. Gadsimta 30. Gadiem, kad sākās neliela Rundāles pils restaurācija. Taču interesanti, ka līdz otrajam pasaules karam paspēja atjaunot tikai daļu no spoguļiem. Un tas, ko tagad var redzēt, tas ir mūsu atjaunošanas posms rezultāts. Pēc tam cilvēkam ir brīnās, vai tiešām mēs nevarējam atrast veselu lielu spoguļu stiklu. Un patiesībā tas rāda to, ka 18. Gadsimtā izgatavot tik lielu izmēru spoguļu stiklu vienkārši nebija iespējams tehniski iemeslu dēļ, un tāpēc spoguļi vienmēr neglābjām tik salikt no vairākiem gabaliem. Un līdz ar to mēs speciāli arī pasūtījām šo spoguli no trim atsevišķiem gabaliem, lai imitētu šo 18. Gadsimta paņēmienu. 20. Gadsimta gaitā zāle vairāk kārt tika postīta. Pirmkārt jau 1919. Gadā, kad Bermonta armijas zaldātu pili pamatīgi izdemolēja, izlauz gandrīz visus logus. Un tad pili saved kārtībā 30. Gadu beigās, tad nāca karš, kas tiešā veidā neskārt ne pili, ne zāli, un tad nāca ļoti skumš periods. Jau 1945. Gadā tukšajās pils zālēs tika ierīkots graudu noliktavs. Un fotogrāfijas rāda, ka šeit uz šī parketa bija uzbērts milzīgs graudu kaudzes, kurās iedurts lāpsts, un pils tādā veidā tika izmantot apmēram 5-6 gadus. Tad stāvēja tukša līdz mūsu restaurācijas sākumam 1972. Gadā, taču var teikt, ka kopumā zālē tomēr bija ļoti paveicies. Protams, bija apdauzīts tas, kam varēja pieskārties ar roku, bija sisti visi spoguļi, bet veidojumi bija savās vietās,
un pat liela daļa no sākotnējā zeltījuma bija saglabājusies. Taču tāpēc nemazāk restaurācija bija ilga un smaga. Pie griestu gleznojumu strādāja tieši 10 gadu. Tas izrādījās pārgleznots daļai 19. Gadsimta gaitā. Bojātais jumts bija novedis pie caurtecēm, kā rezultātā atkal krāsvietām bija nobirusi, jeb gatavojās nobirt. Un, protams, arī visi veidojumi prasīja ļoti ilgstošu un rūpīgu restaurāciju. Savukārt zeltījums bija saglabājies daļai, kā jau teicu, tas tika nokonservēts, bet piezeltīts klāt tajās vietās, kur zeltījumi nebija visur. Piedevām šo jauno zeltījumu viegli arī patinējot, lai viņi saskaņot ar iepriekšējo veco zelta slāni. Protams, bija jāuzpolē arī marmors, kurš bija piedzīvojis to, ko vispār piedzīvo telpas sienas. Viņš bija pārklāts ar grafitī no vienas vietas. Tad, protams, tika viss noslīpēts nost un ir palikuši pāri tikai divi ļoti interesanti grafitī. No 1812. Gada Franču karu laika un no 1917. Gada, kur kāds vācu grenadieris ir iegravējis zāles vienā stūrī pat savu pašportretu un ar visu precīzi datējumu 1917. Gads.